Vai tu esi redzējis šo multenīti? Ja nē, tad izstāstīšu pavisam īsi. Tātad meitenīte mierīgi dzīvo pie saviem vecākiem. Viņai viss ir labi, bet paliek garlaicīgi. Un viņa nolemj pameklēt kaut kādus piedzīvojumus, kur ir interesantāk. Atrod slepenas durvis, atver tās un nonāk tā kā paralēlā pasaulē, kur viņu sagaida mamma ar torti, tā kā welcome home, un viss izskatās ļoti, ļoti skaisti, bet tas ārējais skaistums, pirmais iespējas nav nemaz tik drošs. Interesanti, kāpēc es par to runāju. Te veidotāji ir pievērsuši uzmanību katram sīkumam, ieskaitot rokrakstu. Paskaties uz šiem diviem O burtiem, tie ir atšķirīgi. Pirmais O burts ar vienu cilpiņu. Tas nozīmē tā kā noslēpumainību par privāto dzīvi, nestāstīt par savu ģimeni ārpusē, tur baigi daudz, tur bla bla bla, visādas lietiņas, vairāk to paturēt mājās. Un tad pasties uz otro burtu. Tur ir divas cilpiņas, kas nozīmē arī, ka netiek melots, bet tās ir unikālas spējas izcelt vēlamo informāciju un noklusēt nevēlamo. Un tā viltus mamma mēģināja pārliecināt to meiteni palikt tai paralēlā pasaulē, izceļot visu to skaisto, kas tur varētu būt, un noklusējot visu negatīvo, kas arī tur varētu būt. Tā kā stāsta morāle, uzmanīgi ar to, ko tu domā un vēlies.